Sveiciens maniem draugiem! Mēs varam jau 4. reizi tikties un šajā ciklā, kurā mēs iepazīstam Jēzu vecajā derībā, kura reizē arī mācamies, kā pētīt Bībeli. Mēs runāsim par jaunu Jēzus šķautni, jeb atklāsumu svētajos rakstos, īpaši vecajā derībā. Mēs pirmajā nodarbībā runājām par to, lai noskaidrotu, kas ir jaunā derība. Mēs sapratām to, ka jaunā derība nav šīs grāmatas pirmā daļa, vai otrā daļa, pareizāk sakot. Jaunā derība ir 4 panti, kurus mēs atradām starp citu Jeremijas 31. nodaļā, un pēc tam viņi ir citēti Ebreju vēstules 8. nodaļā. Tad mēs noskaidrojām to, kad jaunā derība stājās spēkā. Pagājušā nodarbībā mēs runājām par to, ka Jēzus nav Jēzus, bet Ješua. Tā ebreju valodā viņu sauca ģimene, mācekļi, jo viņi bija ebreji, viņi savstarpēji runāja ebrejiski, un jaunā derība jau, kas ir uzrakstīta sengrieķu valodā, jau ir tulkojums no visām tām darbībām, situācijām, notikumiem un sarunām, kas viss notika senebreju valodā, un tas tika pasniegts sengrieķu valodā, jaunās derības valodā. Un tad tikai tas viss nonāk pie mums latviešu valodā, kad mēs lasām latviešu bībeli. Tāpēc Bībele ir pētām grāmata. Bībele ir jāsalīdzina ar citiem tulkojumiem un cik vien iespējams arī jāmācās ieskatīties oriģinālu valodās. Un to mūsdienās izdarīt ir ļoti vienkārši. To nav grūti izdarīt. Jo interneta resursos pieejamās Bībeles programmas mums karot īstenībā lej mutē, atliek mums mazliet tādī iegrimt, un mēs diezgan ātri sāksim orientēties un saprast, un paši varam kļūt par labiem Bībeles ekspertiem. Bet neaizmirsīsim to, ka mēs nekļūstam par Bībeles ekspertiem to graužot, kā tāds grāmatu darbs. Bībele ir gara dota grāmata. Bībeli ir jāpēta ar lūkšanu. Katru reizi, kad tu atver to, lūdz, lai Dievs tev atklāj tās lietas, kuras tu vienkārši kā fiziskais, grēcīgais cilvēks nekad nepamanīs vai nekad nesapratīs. Bībeli ir dziļa grāmata. Tāpēc mēs viņu lasām ar Dieva klātbūtni, izlūdzoties šo klātbūtni. Šodien mums ir 4. tēma, un 4. tēma, es domāju, būs atkal dažiem pārsteidzoša, varbūt pat šokējoša, bet ļoti, ļoti būtiska, lai mēs ieraudzītu, ka Jēzus ir atrodams katrā vecās derības lapas pusē. Ne tikai jaunajā derībā, bet katrā vecās derības lapusē, bez pārspīlējumiem. Kļūsim par Bībeles pētniekiem. Un tā, Jēzus ir Jehova. Mana rokās ir kāda daudziem dziļi domājošiem kristiešiem ļoti zinām, nozīmīga grāmata. Viņa saucās Kristus krusts. Autors Džons Stots. Viņš šajā grāmatā saka šādus vārdus. Dievs, kurš apstaigāja Ēģiptes zemi, lai sistu pirmdzimtos, pagāja garām izraēliešu namiem, lai tos pasargātu. Mēs noteikti nedrīkstam raksturot tēvu kā tiesnesi un dēlu kā pestītāju. Tas ir viens un tas pats Dievs. Ļoti konkrēts, dziļš, autoritīvs citāts. Un es varu teikt, jā un āmen, es viņam pilnīgi piekrītu. Ir vēl kāds citāts, kur es atradu kādā citā grāmatā, arī mūsdienu latviskajā kristīgajā sabiedrībā ļoti zināma. Tā ir Svētdienas rīts izdevniecība izdod grāmata Kristīgā dogmatika, doktors Teodors Millers,
šeit citē Mārtiņu Luteru. Un ļoti interesants citāts. Tur ir rakstīts tā. Gandrīz visās vecās derības vietās Kristus mums ir atklāts zem Dieva vārda. Gandrīz visās vecās derības vietās Kristus mums ir atklāts zem Dieva vārda. Spēcīgs apgalvojums, kam ticēja Mārtiņš Luters. Starp citu, arī es tam ticu. Un tas nozīmē, ka Jēzus aktīvi darbojās visās vecās derības epizodēs. Bieži cilvēki saka tā, vecā derība tā ir Dieva tēva ēra, bet jaunā derība tā ir Dieva dēla ēra. Nekas nevar būt tālāk no patiesības. Augstāk izteiktajos citātos mēs redzam, kā divas kristietības autoritātes saka, ka sentēviem Tanah laikos, vecās derības laikos, bija iespēja sazināties ar mūsu kungu Jēzu Kristu. Starp citu, arī katoļu baznīcas katehismā ir atrodams šāds citāts. Kristieši veco derību lasa Kristus gaismā. Šī lasīšana pauž vecās derības neizsmeļamo saturu. Jaunā derība ir jālasa vecās derības gaismā. Jaunā derība ir apslēpta vecajā, un vecā derība ir atklāta jaunajā. Vai mums ir jābūt vājākiem savos apgalvojumos? Es pat gribu būt vēl iespaidīgāks un vēl pārliecinošāks. Varbūt es nespēju to izteikt pārliecinošāk, un tāpēc es citēju šos kristīgās baznīcas autoritātes, lai izteiktu šo domu, kuru saviem vārdiem brīžām nav iespējams izteikt. Bet es cenšos. Vai tu tici, ka Jēzus ir atklāts katrā vecās derības lapas pusē? Ja ir kāds, kas tam tic, tad nākamais jautājums. Ja tu tici, vai vari arī parādīt to ar Bībeli rokās? Ejam cauri katrai vecās derības lapas pusē un katrā atvērumā parāda man, kur tur ir atklāts Jēzus Kristus. Bez citātiem, bez kristīgo baznīču autoritāšu citātiem, neizmantojot nekādu literatūru, tikai ar šo grāmatu rokās, ar Bībeli rokās. Vai patiešām es stāvu uz Bībeli un tikai uz Bībeli? Kā jūs nojaušat, Bībeli nav lasāmviela. Bībeli ir jāpēt, un Bībeli ir jāpēt ar lūkšanu. Ja mums sagādā grūtības Bībeles pētīšanā, tad drīzumā es sagatavošu kādus jaunus video rullīšus, kas mums palīdzēs saprast, kā mēs varam pētīt Bībeli un tiešām saprast, ka mēs pētam un ejam pareizā virzienā, ka mēs zinām šos pētīšanas principus. Un tā, tagad mēs sāksim tēmu Jēzus ir Jehova. Mums ir jālasa teksts no Jāņa evaņģēlija 19. nodaļas, no 19. panta līdz 22. pantam. Bet Pilāts lika taisīt uzrakstu un piestiprināt to pie krusta. Un tur bija rakstīts Jēzus Nācarietis Jūdu ķēniņš. Šo uzrakstu lasīja daudzi jūdi, jo vietā, kur Jēzus bija krustāsīts, bija tuvu pie pilsētas, un rakstīts bija ebreju, romiešu un grieķu valodā. Tad jūda augstie priesteri sacīja Pilātam, neraksti Jūdu ķēniņš, bet kā viņš sacīja, es esmu Jūdu ķēniņš. Bet Pilāts atbildēja, ko esmu rakstījis, to esmu rakstījis. Kāpēc mēs lasām šo tekstu? Vēlos uzdot kādu smadzeņu vētras vērtu jautājumu. Kāpēc jūdu augstajiem priesteriem nepatika uzraksts virs krusta Jēzus Nācarietis, Jūdu ķēniņš?
Ja tur bija rakstīti 4 vārdi – Jēzus, Nācerietis, Jūdu ķēniņš. Kāpēc Jūda augstiem priesteriem šis nosaukums, šis uzraksts uz krusta nepatika? Pilāts pravietoja. Ja Dievs grib, tad pat viņa pretinieki pravieto. Mēs redzam, kā Jāņa evaņģēlija 11. nodaļā augstais priesteris Kajafa pravietoja, ja tas nāk par labu tautai, tad labāk, lai viens mirst. Jāņa 19. nodaļā mēs tagad redzam, ka Pilāts lika izgatavot pravietisku uzrakstu. Jūdu garīdzniecība šo uzrakstu tūlīt uztvēra. Tur bija rakstīts, ka krustā sists ir Jehova, Dievs. Jēzus Nācerietis, Jūdu ķēniņš ir Jehova. Lūk, ko viņi tur ieraudzīja uz šī uzraksta. Tad, kad mēs lasām ebreju uzrakstu, šos 4 vārdus, un ebrejiski lasa no otras puses, mēs lasām no kreisās uz labo, bet ebreji lasa no labās uz kreiso pusi, tad katra vārda pirmais burts izveidoja Jehovas vārdu, Dieva vārdu, Jehova. Šo uzrakstu virs Jēzus galvas bija pavēlējis uzlikt daudz augstāka vara par Pilātu vai jūdiem, kuri īstenībā to negribēja. Bet bija šis uzraksts. Ar to Dievs vēlējās izraisīt cilvēkos pārdomas un mudināt pētīt svētos rakstus. Tieši to, ko mēs šajā brīdī arī darām. Un ja tavs sirds ir atvērta, bet ja nav, tad lūdz Dievam, lai Dievs atvēr šajā brīdī tavu sirdi, lai tu vari ieraudzīt, ka Jēzus ir vecās derības Jehova. Tad, kad Kristus uzsāk kalpošanu, Jānis Kristītājs paziņoja. Jāņa evaņģēlijā 1. nodaļā es lasu 23. pantu. Es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc, sataisiet tā kunga ceļu, kā pravietis Jesaja ir sacījis. Jānim Kristītājam tika jautāts, kas viņš tāds ir, un viņš sacīja, es esmu vēstneša balss, kas tuksnesī sauc, sataisiet tā kunga ceļu, kā pravietis Jesaja ir sacījis. Kam Jānis Kristītājs sagatavoja ceļu? Par to nevienam nav šaubu, protams, ka Jēzum Kristum. Jānis Kristītājs citē pravietu Jeseju un saka, sataisiet tā kunga ceļu. Izlasīsim tagad šo oriģinālu tekstu, vārdus no Jesajas grāmatas 40. nodaļas 3. panta, un tur ir rakstīts, ierīkojiet tuksnesītām kungam ceļu. Jānis Kristītājs citēja Jesaju. Ierīkojiet tuksnesītām kungam ceļu. Un mums tagad ir jāuzstāda šīs būtiskais jautājums oriģināla valodā, kas ir rakstīts. Kam tad vajadzēja ierīkot tuksnesīt ceļu? Kas ir tas kungs? Jo tas kungs latviski ir, bet kā skan oriģinālā senebreju tekstā? Ņemam Bībeles programmu, ejam internetā un meklējam Jesajas 40. nodaļas 3. pantu, meklējam ebreju valodā, ņemam vārdiņu Jehovam, ierīkojiet tuksnesīt ceļu Jehovam, un mēs jau ieraudzījām, nevis kungam ierīkojiet ceļu, bet Jehovam ierīkojiet ceļu. Saprotiet vienu, Jānis Kristītājs runāja ebrejiski, sacīdams to, ko mēs izlasījām Jāņa evaņģēlija 1. nodaļā 23. pantā. Tas viss notika ebreju valodā, ne jaunās derības grieķu valodā. Grieķu valodā jaunā derība uzrakstīja tāpēc, ka vajadzēja visā pasaulē tagad pasludināt vēst par Jēzu, bet tajā brīdī, kad tie notikumi notika, tie visi notika šī senebreju valodā. Un viņš ebrejiski citēja, Jānis Kristītājs citēja ebrejiski Jesaju. Es esmu vēstneša balss, kas tuksnesīs sauc, sataisiet tā Jehovas ceļu,
kā pravietis Jesaja to ir sacījis. Uztvērāt? Viņš nesauc Jēzu vārdā, viņš paziņo, ka Jēzus ir Jehova. Un burtiski nākamajā dienā, jo Jāņa evaņģēlijā ir rakstīts, ka 2. dienā viņš redz Jēzu nākam. Viņš rāda ar pirkstu uz Jēzu un saka, re, kur nāk tas, par ko es vakar jums sacīju. Es vakar sacīju, ka es sagatavošu ceļu Jehovam, un re, kur viņš tagad nāk. Viņš parāda ar pirkstu uz Jēzu un liek visiem atcerēties. Es teicu, es esmu ceļa sagatavotājs Jehovam. Mīļie, mēs par maz runājam par Jēzu. Mēs par seklu brīžam runājam par Jēzu. Runāt par Jēzu no jaunās derības, tā ir ābece. Mēs varam daudz dziļāk un pamatīgāk saprast jauno derību, kad pētīsim un salīdzināsim šos citātus, kad jaunā derība citē kaut ko no vecās derības. Psalms 28. nodaļa, 8. pants. Tas kungs ir stiprums savai tautai, sargs un palīgs tam, ko viņš svaidīs. Skaists teikums, bet šis teikums ir tik literārs latviski sanācis, ka mēs pazaudējam pašu galveno. Šis teikums ir par Jēzu, katrā vārdā par Jēzu. Jehova, spēcīgs, klints, Ješua, Mašjah, viņš. Tur ne vārda nav par cilvēkiem. Tā laika vai mūsu laika cilvēkiem. Katrs vārds ir par Jēzu. Katrs vārds atklāja, kas viņš ir, kāds viņš ir. Jēzus. Atcerēsimies vienmēr šo faktu, tad, kad mēs kļūstam par Bībeles pētniekiem un sākam meklēt senēbrēju valodas tekstu, tad mums ir jāzina, ebreji raksta un lasa no labās puses uz kreiso. Visi burti ir vienādi, nav lielo un mazo burtu, nav pieturzīmju, kas šodien brīžam arī izkropļo vienu otru Bībeles tekstu, jo kāds ir ielicis tur komatu vai punktu un liekas viss, un doma ir skaidra. Nē, mums pašiem ir ar lūkšanu Dievgaru vadībā jāpēt katrs teksts, katrs vārds, un jāmēģina pašiem saprast, kur ir šis punkts, šis komats jāliek, lai Dievs to atklāja. Nevis tas teksts, kāds šodien viņš mums ir iedots, lai mums vieglāk būtu lasīt. Tāpat kā visa nodaļu numerācijas un pantu numerācijas oriģinālā jau. Tās bija grāmatas, tās bija vēstules, nebija nekādas numerācijas. Tas viss ir vēlāk radies. Lielie, mazie burti, tas viss ir radies vēlāk, lai it kā mums būtu vieglāk. Un mums arī ir vieglāk. Bet dažos gadījumos tas arī mēdz traucēt. Tāpēc kļūsim paši par oriģinālu tekstu Bībeles pētniekiem. 2. Mūzes grāmatā 14. nodaļā 13. 14. pants. Bet Mūzes sacīja tautai, nebīstaities, pastāviet un vērojiet, kā tas kungs Jehova oriģinālā. Jūs šodien izglābs oriģinālā Ješua. Ēģiptiešus, kurus jūs šodien redzat, jūs nemūžam vairs neredzēsiet. Tas kungs, oriģinālā Jehova, karos par jums, bet jūs paliksiet mierā. Bet ko mēs mācāmies par jauno derību, kur Dievs nodibina ar savu tautu? Jēzus ir tas, kas izved tautu no Ēģiptes zemes. Jaunās derības tekstā tā ir rakstīts. Mēs lasījām 1. nodarbībā, Jeremijas 31. nodaļā, 32. pantā un Ebreju vēstulē 8. nodaļas 9. pantā. Jēzus ir tas, kas izved tautu no Ēģiptes zemes. Nevis kaut kāds vispārīgs vecās derības dievs, bet tieši Jēzus Kristus. Jēzus izglāba savu nevarīgo paverdzināto tautu,
Kā pirmais Bībeles bauslis mums arī to pasaka, ļoti būtiski ir zināt, kā sākas Bībeles pirmais bauslis, piedodiet, ka es uz mirklīti atkāpjos it kā no mūsu tēmas, 2. Mūzes 20. nodaļā. Es esmu tas kungs tavs Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Vispirms ir atbrīvošana, kuru Jēzus mums sagādā. Un kad tu esi brīvs, tad viņš saka, lai tu nenokļūtu verdzībā atkal un atkal. Es tev došu likumus, kas pasargās tevi, ar kuru palīdzību tu varēsi rēķināties, kā palikt brīvībā. Bet paliec kontaktā ar mani. Jēzus vispirms atbrīvo. Viņš vispirms tuvojas, ņem pie rokas, ņem uz rokām un nes mūs. Lūk, kas mums ir vajadzīgs. Tā ir jaunā derība. Jaunā derība tiek ierakstīta mūsu sirdīs. Jaunā derība, kā mēs lasījām šajos tekstos, Jeremijas 31 un Ebreja 8, ir Toras, līdz ar to arī 10 baušļu ierakstīšana mūsu sirdīs. Un ne tikai mūsu sirdīs, kā tur ir rakstīts. Ja? Tātad 2. Mūzes grāmatas 14. nodaļa mums ziņo, ka Jehova izglāba tautu caur Jēzu. Jehova būs klātesošs caur Jēzu, arī tā varētu pateikt, jo Dievs ir trīsvienīgs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars.